mums ir uz starta, jā? Tas ir Stilreds! BMW Power apmeklētājs! Es gan sliepiņš! Tam kaut kā iepriekšējā iebraucinājā neveicās. Ir daudz kļūdas, bet arī jau viņš būs saņēmies. Kaut gan viņu notā 13. Numurs un smiltis bija no viņa bufeta aizgurējā. Bet 13. Numurs dažreiz ir ļoti veiksmīgs. Protams, tā varētu kā 36. Viņa arī, jā? Tieši tā. Cerēsim, ka viņam veiksies otrajā kvalifikācijas braucienā. Labāk nekā pirmajā. Ātrums ir pamats un ir apmetiens. Tad ir uzkūpinam riepas, varbūt uzsildam bišķiņu un aizeit tālāk. Lūdzīgāk nav saķeri. Nākamais līgums. Viņš tālu no iekšmalīs un tētlu ar apmetiens. Laikam Edgaram neveicās tik labi. Kā? Varētu būt? Trūkst mašīnas izjūtas. Trūkst mašīnas izjūtas un varbūt arī bišķi pieredze. Sacensība, jā. Sacensība, pieredze, jo vēlreiz atgādina nervu. Nervi ir visspēcīgākais faktors sacensībā, un te mēs redzam atkal šovu ar kūkošām riepām. Jāpatrenējās. Jāpatrenējās, jā. Mākamajā pūtumā mēs viņu jau kaut mēģinās. Starp citu, te man ir piegājis HKK pārstāvis, autosportists un arī drifta. Šodienas dalībnieks Gvido Elksnis, un mēs uzdosim viņam dažus jautājumus. Nu kā, Gvido, patīk šīdienas pasākums?